Kad latvieši uzsāk savu biznesu, es vienmēr noticu, ka kopā mēs varam daudz. Īpaši patīkami, ja biznesa ideja ir sevišķi oriģināla. Esiet sveicināti uz manas sauszemes kuģa! Visi laidi lūki uz borta! Kapten Morgan ir populārākais no trim uzņēmumu partibus.lv ballīšu autobusiem. 99. Gada zilais multiraiders tika pielāgots Morgana brendam un tagad pārvadā salonā vidēji 10 balētājus, ļaujot piedzīvot neaizmirstamas tematiskas vecmeitu, vecpuišu un citas ballītes uz riteņiem. Tiem, kuriem gribās savus svētkus padarīt mazliet interesantākus un nebijušākus, tad viņi izvēlās mazo busiņu, kapteinu Morganiņu, uzvelk kaut kādas vienādas formas, drēbes, kaut kādas jūrnieko vai vēl kaut kādas un ballējās uz vēlu paraušanu. Uzņēmums uzskata sevi par lielāko un attīstītāko ballīšu rīkotāju Latvijā. Viss sākās pirms 5 gadiem ar Black Silver Party bus jeb sudraba ballīšu autobusu. Šis autobuss ir ievērojams ar savu vecumu. Tas būvēts 1969. Gadā, taču gana izturīgs un pielāgots 20 cilvēku skaitam pasākuma laikā. Divus gadus paņēma pārbūvi šī autobusa, jo viņš tika pilnībā izjaukts līdz pēdējais krūvītei. Un pēc tam liekot kopā ar interesantiem materiāliem, kā piemēram, iepazinos ar kniedi, ko līdz tam es nebiju zinājis. 10 000 kniedas ar šajā autobusā. Tas jau vien viņu padara par tādu pārtī ballīšu bruņmašīnu. Ok, ejam! Autobuss ir pielāgots ballīšu vajadzībām. Tajā ir televīzijas monitori, mūzika, gaismas, īpašs interjers, jeb viss, lai pasākums būtu baudāms. Smilšpapīrs un papīrs skočs tiek izmantots, lai tādu efektu panāktu. Un man liekas ļoti, ļoti skaisti. Šeko arī Vanš tilts, kuram blakus mēs esam ar visu eklēru vīru. Vēl viena ļoti interesanta lieta šajā busā, par ko cilvēki visvairāk tā kā priecājās. Varbūt no skata vienkārši glāzīt. Glāzīt kā glāzīt, bet tad, kad mēs viņu mēģinām pacelt, tāda neliela pretestība jūtama. Un šī pretestība ir skaidrojama ar to, ka glāzīt ir ar magnētu. Nu, ir gan viens niķis šīm glāzītēm, viņām mēdz kājas pieelt. Rīkojot ballīti, cilvēki nereti atbrauc palūkoties uz busiņiem, lai izvēlētos, kurā pavadīt laiku. Tad vienojas par papildus ekstrām atkarībā no plānotā budžeta. Par dzērieniem un uzkodām var parūpēties paši ballētāji, lai gan to var uzticēt arī Party Bus komandai. Ar autobusu var doties uz pasākumu no punkta A līdz punktam Z, vai arī vienkārši vizināties tāpat. Ballītes rīkošana atgādina viesu uzņemšanu mājās. Mūsu galvenais uzdevums ir nodrošināt tehniski, lai viss strādā. Lai bus ir tehniski sagatavots, lai ir tīrs, lai ir smaržīgs, lai viss ir perfektai ballītei. Perfekta ballīte izdodas, ja to rīko no sirds. Mēs paši esam ballīšu cilvēki un nav, kā mēs smējamies tur ar vēderiņu šoferīts ādas vestītē, kurš tagad tur vienmuļas stūrē. Mums viss ir ballētāji, mēs paši esam tusiņu mīlētāji. Savulaik ideja par šādu biznesa izveidi Edgaram radās kāda kruīza ceļojuma laikā. Savu biznesa meklējumos, kad pienācis bija laiks kaut ko savu veidot, tad tika apskatīt dažādas tēmas, ko varētu darīt, jo man izglītība ir viesu uzņemšanas organizators, es esmu turismu skolu pabeidzis, un skaidrs, ka būs kaut kas saistīts manā dzīvē ar viesnīcām, restorāniem, bāriem, klubiem un visu izklaides biznesu. Laikam manas personības pēc es nevaru uz vienas ielas, kur ir desu veikals, atvērt vēl vienu desu veikalu, tāpēc man bija jāmeklē kaut kas tāds, kas nav bijis. Un uz to brīdi, kad es sāku šo busu būvēt, pirms 5 gadiem, arī nekas tāds Latvijā nebija. Sudraba busiņš ir arī īpašs ar to, ka tam ir jumta skatuve, uz kuras jau notikoši neskaitāmi pasākumi. Tas ir skats, ko DJs redz tad, kad viņš spēlē ballīti no šajienas. KV audio tumiņas vizuāli varbūt liekas ļoti, ļoti nekādas, bet sev viņas ir pierādījušas kā ļoti kvalitatīvas, ļoti jaudīgas un uzticamas. Trešais un jaunākais busiņu brālis ir 93. Gada 18 metrus garš posmains autobus. Nu, šis busiņš ir pats jaunākais Latvijā, pats lielākais Latvijā un vispār pats ekskluzīvākais Latvijā. Tika viņš speciāli pabeigts uz jauno vilni, visiem zināms šovs Latvijā. Un jā, ar to, ka viņš ir 18 metrus garš, saucās viņš Baltā pērla, šeit strādā bārmenis un taisa savus virtuozus ar glāzē. Protams, Party Bus neatņemam sastāvdaļai deju stieņi un meiteni.
Nu, un šī ir vienkārši ballētāju paradīze. Šajā busā ir visa mūzika, ir mašīnu mūzika, mašīnu audio tehnika, kur ir izvietota visās malās. Pārtībus ballīšu karaļiem ir daudz ideju, ko vēl īstenot nākotnē, taču tās atklātas vēl netiek. Īpašnieki cer, ka vairāk tiks ievērota baltā pērle, citādi to jau gaida Maskavā. Tikmēr, lai pasākums izdotos, tā rīkotāji vēlreiz atgādina zināmas, bet noderīgas lietas. Trīs padomi, lai ballīte izdotos lieliski. Ir tikai viens noteikums. Vajag tikai labu garstāvokli ballītei. Lai ballīte būtu izdevusies, ir jālaiķi atbildīgi. Tad viss būs super. We'll be right back.